Un es sākšu ar pirmo jautājumu. Mēs spēlēsim tādā veidā, ka vispirms atbild Liepāja, pēc tam atbild Jelgava. Kad jautājums ir Liepāja, tātad pretinieki var apdomāt, bet netraucē un neiesaistās diskusijās. Tātad jautājums Liepāja būs par futbola klubu Jelgavu. Cik reizes Jelgava ir izcīnījusi Latvijas kausu? Oj, oj, oj. Man liekas, ka trīs, ne? Tu zini točā? Nē. Es, man liekas, divus atceros. Divi bija, man liekas, pēc kārtas. Jā. Un kad tas vēl viens bija? A tas kādā termiņā? Tas tagad kaut kādā spēdējā? Tas neatkarības atgūšanas tātads 90. Gadu sākums un uz priekšu. Tad jau vairāk, mums, ne? Nē, nu labi, ja tu zini, sakam, tad tavē jau. Es nezinu. Tavē, tu saki divas. Nu, davai trīs. Trīs. Nu, davai trīs. Trīs, galīgi atbildi. Trīs nav pareizi atbildi, un iespēja nopelnīt punktu ar pretiniekiem Jelgavai jāatbild pašiem par sevi. Man liekas, palīgi. Tu domā, ka tik daudz ir? Nu, jā. Es gan, man liekas, nē. Rēķina klubs ir izveidots kurā gadā? 2004. Līdz tam jau vairāk čempionāti ir bijuši, kad... bet šito Rafu arī skaita klāt. Jeb... Jautājums ir par futbola klubu Jelgava. Mm. Nu, tajā bāzē jums tur nav izveidots muzejs ar trofejām. Vēl nav. Pagaidām vēl nav, jā. Ja viņi teica trīs un trīs nav. Nu, tad vai nu... Tad vai nu divas vai nu vienu. Vairāk toču nav. Nu, bija divi pēc... Nu, bija ar Daini viens kaus. Ar Daini viņi vinēja, ka viņi vinēja Jūrmalu. Tad bija šitais te, ka viņi Spartaku vinēja. Un... Nezinu, laikam, ka divi tad sanāk. Es teiktu, ka divas, jā. Nu jā, tad mūsu gala atbilde ir divi. Arkādī, tavs komentārs? Bija vēl. 19. 20. 21. un 22. maijā šajos datumos Jelgava ir izcīnījusi, bet gadi ir 2010. 2014. 2015. un 2016. Bija 13 kārtas. Tas arī unikāls sasniegums Jelgava pārrakstīja vēsturē un arī par to bija daudz patīkamu citātu pēc trešā, pēc kārtas izcīnītā kausa. Jā, nu šī ir pirmā reize, kad klubs neatbild par sevi jautājumu, tā kā arī interesanti, bet nu neko, paskatīsimies, kā klāsies ar otro jautājumu, un šoreiz Jelgavai ir pirmaja iespēja atbildēt, bet būs jāatbild par futbola klubu Liepāja. Tā kā, ja par sevi nezināt, būs vēl grūtāk, kā par pretiniekiem, bet mēģiniet. Tātad jautājums ir tāds, un šeit gan mēs skaitām gan Liepāju, gan Liepājas Metalurgu, tā ir svarīga arī piezīme. Cik reizes Liepājas, nu kā pilsētas komandas, ir izcīnījušas virslīgas titulu? Cik reizes liepājnieki kļuvuši par čempioniem, ieskaitot gan Liepājas Metalurgu, gan futbola klubu Liepāju? Pēdējais bija kaut kāds 3 gadus atpakaļ. Jā, man liekas, vienu reizi točņā par Liepājas Metalurgu es nepateikšu neko. Tas jau uz tevi ir agači. Tā. Tā, Liepājas Metalurgs točnu vairākas reizes titulu izcīnīja. Viņi tur ap Ventspili no sākuma tā skonto, līdz kuram gadam dominēja. Nav ne jausmas, jā. Metalurgs tur bija skonto ērā vienu vai divas reizes arī vinnēja, man liekas. Metalurgs? Jā. Nu, tad ņemam trīs, es domāju, ne? Nē, es liktu divas. Divas? Jo pa vidu Ventspils vēl bija, un principā trīs komandas, divas komandas, kas sitās, tas ir... Uz skonto Liepāju un Ventspils trīs komandas, kas sitās, bet vairāk man liekas, ka Ventspils vinnēja tur pēc skonto ērā. Tā kā es teiktu, ka divas. Nu labi, tad ņemam divas, ka gala atbildi. Mums gala atbildi. Divreiz Jelgava vinnēja kausu un divreiz... Tad jūs liekat uz divi, ja?
Jā. Jā, divi nav pareizi atbilda. Tagad interesanti, vai Liepājnieki arī kļūdīsies par savu pilsētu. Jo, es tev jāzinu, tu zini šo. Es zinu, ka bija 9. Gads, 15. Un man liekas, ka bija vēl viena. Un tad vairāk? Nu, man liekas, ka ir 3. Es vairāk, varbūt 4. 4 man liekas, ka nebija. Nu, sakam 3. Nē, varētu būt 4. 3 vai 4? Man liekas, ka bija 5., 9. Un 15. Bet pa gadiem es neesmu precīzi pārliecināts. Un sakam 3. Nu, saka, tā gala atbildi. Gala atbildi 3. Nu, īstenībā Raivis precīzi nosauca arī visus gadus. Jā, 5., 9. un 15. Pareizi atbilde. Pirmais punkts ir nopelnīts. Jā, Liepājas Metalurgs divas reizes uzvarēja un vēl vienu reizi futbola klubs Liepāja. Nebija viegls šis rauns, bet vienu punktu tomēr Liepāja ir izmosījis un ir izrazīties vadībā ar 1-0. Ejam pie nākamā jautājuma raunda. Otrais rauns, uzdošu jautājumus. Jautājumi par pagājušo ciklu, kvalifikācijas ciklu Latvijas nacionālajā izlasē. Jautājums Liepājniekiem. Kurš Latvijas izlases futbolists kā vienīgais kvalifikācijas turnīrā nopelnīja sarkano kartīti? Kurā spēlē tas bija? Kurš dabūja? Prātā nāk Maksimenko. Es nezinu, vai tas pareizi. Man nezinu, kāpēc Oši nāks, ne? Ne, Oši toči. Viņš nedabūja. Viņš toči nedabūja. Nu, pamēģina spēle atcerēties, ka viņam spēlēja. Nē, tad es toči nespēlēju. Tas nebija Polijā. Nē, nav vienas. Ā, varētu būt, jā, nē, man liekas, Polijā kaut kas nevarēja spēlēt. Pirms Polijas sanāk sarkano kartīti dabūja. Cigaņikam nebija, ne? Cigaņiks, man liekas, dabūja vēl iepriekš. Nē, tajā tur Kazakstānā. Kaut kas, nu tāds, ne? Es atceros, ka viņš dabūja sarkano, man liekas, pret Polijā nevarēja spēlēt. Un tad vēl bija visur, cipā, uzdeva viņam jautājumu, vai nenožēlo par to kartīti. Kas pirms Polijas kādu spēlē? Ko sakam Cigaņiks? Davai sākam, Cigaņiks. Nu, davai Cigaņiks galē atdod. Arī diezgan precīzi, ka tas bija pirms mača pret Poliju. Tas bija Skopje, Ziemeļmaķedonijas galvaspilsētā. Mača izskaņā Andrejs Cigaņiks dabūja sarkano kartīti. Atbilde ir pareiza, 2-0. Un jautājums Jelgavai arī par iepriekšējo ciklu. Bija tikai viens futbolists, kurš 9 no 10 spēlēm izgāja pamats sastāvā. Kurš viņš bija? Tātad maza piebilda, ka visās 10 spēlēs nebija neviens, tātad visi izlaida vismaz vienu spēli pamatsastāvā, un tikai viens futbolists izgāja pamatsastāvā 9 reizes. Viņa jau košiņš, ne? Nu, viss ticamākais. Noteikti viņš bija no aizsarku līnijas. Tā varētu arī būt, jā. Nu, kas vēl ir Dubra? Un Maksimenko. Maksimenko. Bet vai Mārcis nesāk spēlēt kaut kad tā pastāvīgi kaut kad bišu vēlāk? Domās, cik un vīdis, jā. Vai sākumā viņš bija? Nu, kas mums vēl ir, kas varētu spēlēt? Nu, vārtsagi toči nu mainījās? Nu, ciklu sāk Vaņins un... Beidz Steinbors. Vai nu Maksimenko vai Dubra visticamāk. Nu. Es jau vairāk uz, nezinu, uz Dubru tomēr. Viņam tas traumas nav bijuši. Viņš ir tāds, kas mums tur pusarku līnijā bija. Tur jau mainījās. Visu laiku rotē tur, jā. Jā. Uzbrucēji arī mainījās pa lielam visu laiku. Nu jā. Mēs paliekam pie Dubras. Nu, paliekam laikam, jā. Nu. Tad mums galā bija Dubra.
Kaspars Dubra Izrēlā tika nosētināts malā. Slavišas Stojanovičs teica, ka tas bija viņa sarežģītākais lēmums dzīvē nosētināt Kasparu Dubra malā. Un arī pēc tam viņš arī vienu vai pat divas spēles izlaida. Pirms tam, jā. Zat to Kaspars Dubra nav pareiza atbilde. Liepaņiekiem iespēja atbildēt. Paņemt vēl vienu. Maksimenko izlaid vienu spēli pa dzeltenam kartiņam. Krasava. Tu zini, ja šito galīgi? Man liekas, ka jā. Davai, Maksimenko. Izlaida spēli par Izraēlu, man liekas. Man saka, Maksimenko galīgi. Atbilde ir pareiza. Tas ir Vitalijs Maksimenko. Vienu no diviem bija jāizvēlās. Jelgavniekiem izvēlējās. Neīsto. Jā, Jelgava bija tu. Arī apsprieda pareizu atbildi. Arī, manuprāt, iepriekš vienā no jautājumiem. Jā, par Liepājas tituliem arī bija ļoti tu, bet pagaidām drusku veiksmi pagriešu. Aizgriežas prom, tā kā 3-0 šobrīd jau vadībā Liepāja. Nākamais jautājuma rauns, trešais jautājuma rauns mums būs citāti. Citāti gan vienai komandai, gan otrai. Manuprāt, nav ļoti grūti, vajadzētu abām tik galā ar savu citāti, bet nu redzēsim, kā ies. Vispirms ir jautājums Liepājniekiem un ir iespēja vēl vairāk aizmukti no pretiniekiem. Citāts ir pavisam īsts, klausāmies uzmanīgi. Esmu spēlējis Spartakā 5 gadus. Tagad man 4 mēnešus nav maksājuši neko. Kas Spartakā tur visilgāk bijis? 5 gadi, 5 sezonas. Kas tev nāk galā? Spartakā. Cik Kazačoks ilgi tur bija? Viņš, man liekas, 5 gadi toši nebija. Viņš jau vēl pa vidu. Jā, viņš tik ilgi nebija, jā. Jā, tik ilgi viņš nebija. 5 gadus un algu nemaksā 4 mēnešus, ja nav saņēmis. Protams, tam nav pateikts, kurā brīdī tas tika teikts. Tas nenozīmē, ka tas tika teikts, piemēram, vakar, bet jebkurā gadījumā, jā, jautājums bija pareizi noformulēts. Nē, šito es nezinu, točni šito. Pāris šaut vienkārši, nezinu. Es saku Korzo. Es nezinu arī. Nu, davai, jā. Nu, jums taisnība tādā ziņā, ka Korzāns patiešām vairākas sezonas ir pavadījis Spartakā, vismaz 5, ja ne vairāk, bet šoreiz nav stāsts par viņu. Ir iespēja Jelgavniekiem nopelnīt pirmo punktu. No šlampe? Nē, klausies, es zinu, ka Žeņam bija problēmas ar Spartaku. Pirms. Nu jā, bet vai viņš tur spēlēja 5 gadus? 5 gadus gači. Žeņam bija problēmas ar Spartaku. Viņam problēmas ar visiem. Viņš tiesājās un tagad ar Ventspili. Bet jautājums vai 5 gadus. Es liktu uz Žeņu. Nu, davā. Bliežam. Citu variantu nav. Tad mums jau atbildē. Jevgeņijs Kazačoks. Jā, jums citu variantu vairs nav, jūs esat jau tā kā sliktā situācijā 0-3, kur nu vairs tālāk, bet šī atbilde ir pareiza, tas ir Jevgeņijs Kazačoks, viņš patiešām bija 5 gadus Spartakā, debitēja Spartaka rindās, vēl pat nesasniedzot 18 gadu vecumu, tā kā nu ļoti neliela vecuma viņš tur spēlējis, un patiešām drusku ar ironiski, ka patiešām šobrīd viņam ir, kā jau Gatis teica, problēmas arī ar Ventspili, arī ar Spartaku viņam bija problēmas. Tiešām citāta autors ir Jevgeņis Kazačoks, pirmais punkts Jelgavai, un iespēja uzreiz nopelnīt arī otro punktu, tāpēc, ka šoreiz citāts un Jelgavniekiem pirmā roka. Un jautājums ir, citāts ir šāds. Kāds no futbolistiem principiāli paziņoja? Nē, šis tetovējums bija pēdējais, un arī to dzēsīšu ārā visus. Kas mums ir tie tetovētākie? Rakels? Kels droši vien Karašauskas. Mums šobas, ka Karašauskam tetovējumi baigi. Zini, kas ir? Mums jāskatās, man liekas, kontekstā Jelgava Liepāja pa šiem spēlētājiem. Nu, mums jau nav neviena, kas tetovējās. Mums neviena tāda nav, kas Liepājā. Ā, pagaidi. Domā Zuntars? Ja skatās no bijušajiem Ginča moška? Ginču nē. Ginču toču nē. Ginču, man liekas, varam nemaz neaiztikt. Viņš. Kāpēc? Man liekas, viņam tikai divi tetovējumi ir. Nu, jā, bet... Bet tas jau nav pēdējos gados teikts. Edmund, tas jā, ir kaut kad... Nav teikts, kurā brīdī tas ir...
sacīs. A kāpēc tas nevarētu būt Ginča? Nezinu. Man vienkārši tā liekas, ka šobrīd, ka viņš kaut ko tādu būtu teicis. Tīpaši ņemot vērā to viņa tetovējumu nozīmi, kas viņam ir. Ko es esmu redzējis, es domāju, šaubos. Dzēsīšu tetovējumus. Ņemot vērā to, kāda ir viņa būtība. Nu, es nezinu, man liekas, ka varētu... Man tiešām nav nejausmas, kas tas varētu būt. Arči tas točnu nebūs. Lazdiņš nē. es lieku uz Ginču. Nu, tad citu variantu tas nevar iedomāties pagaidām. Neriskiet, tas nevinnē. Tieši tā. Nu, zaudēt jau, nav ko. Zaudēt nav ko, maucam. Tu saki. Mūsu galā atbildi ir Gins Freimans. Gins Freimanis ir pareiza atbilde, patiešām šeit vajadzēja to kontekstu noķert, nevis domāt par to, kuram ir daudz tetovējumu, bet par to, ka tieši tā, ka viņš paziņo, ka viņš dzēsīs visu, jo Gins pievērsās vairāk kristietībai, reliģijai, un reliģija nav draugos ar tetovējumiem un tamlīdzīgi, līdz ar ko viņš šādu paziņojumu arī izteica. Tas bija jau pirms vairākiem gadiem, baidos kļūdīties, bet 4-5 gadi kopš nav. 2016. Gads pēc uzvaras Latvijas kausa finālā. Pēdējā uzvara šobrīd, līdz šim brīdim Jelgavē kals finālē Jūrmalā par Spartaku, un tad garā preses konferencē Gins arī pastāstīja daudz ko. Tieši tā. Ejam tālāk, uz maza piebildi pirms Arkādiem dodu vārdu, tad būs jāpagramdējis tālākās atviņās. Atkal mums ir šodien sapulcējies tāds gados jauns sastāvs pārsvarā, tā ka varbūt nebūs tik viegli, bet nu mēģinām varbūt no bērnības, jaunības tomēr atcerēsties lūdzu Arkādiem. Jautājums par 2002. Gadu, 2002. Gadā Eirokausa spēlē pret Velsas Berrytown. Viens tā laika Latvijas izlases futbolists guva vārtus no laukuma centra līnijas. Kurš tas varētu būt? Kurš tas bija? Kas spēlē, jo tik ir komanda Eirokausa? Skonto noteikti. Man pirmais prātā Zemļīns, kas ienāca, bet es nezinu, kāpēc. Ko Ventspilī kaut kāds, nezinu, aizāns? Kā centra aizsargs? Labi, nav jau teicis, ka centra aizsargs. Un ko sakam? Sakam Zemļīnski? Es nezinu, ko tu vēl izdomā. Nu, dāj, saki, jā. Tu mēs sakam Zemļīnskis. Pirmā doma arī izrādījās pareizi. Tas tiešām ir Mihails Zemļīnskis, Skontovs spēlējis pret Berrytown. Pirmo maču Skonto 5-0 uzvarēja. Es neatceros, vai tā bija tā spēle, kur viņš iestatīja tos vārdus. Jā. Pirmā spēle, Skonto stadions, Zemļīnskis, kurš parasti iesit pendeles sitot pa vidu, šoreiz uzņēmās drosmi un no laukuma centra ielika ļoti skaistas vārdus. 4-2 rezultāts un jautājums Jelgavai. Kurā valstī Latvijas izlase 2010. Gadā aizvadīja pārbaudas maču pret Ganas izlasi? No manis vēl neliela piebilde, tātad pirmkārt tā bija Ganas izlases pēdējā pārbaudes spēle pirms fināla turnīra, tas ir gatavojoties fināla turnīram, un spēle nenotika ne Latvijā, ne Ganā, tātad kādā citā valstī. Nu, gaču. gan jau tās bija kaut kādas siltās zemes, kur mums parasti ir treniņu nometnes. Ā, nē, stop, kur otrajā gadā notika pasaules čempionāts? Desmitajā gadā. desmitajā gadā. Dienvidu Afrika nebija, ne? Tad tas būs arī kaut kur. Bet atceries, ka mums jāatbūt precīzi. Saprot, jā. Kontinentu būs par īsu, jā. Tātad, ja Dienvidu Afrikā notika, noteikti Latvija braut. Gana, kā Afrikas valsts noteikti nelidoja uz Eiropu spēlēt. Un visticamāk ar uz Āziju, ne? Tas notika Afrikā. Tā varētu būt, jā. Bet kur? Dienvidu Afrika ir pašos dienvidos. Gana ir centrālā Afrikā. Nebija kaut kāda Ēģipta? Varbūt Katara kaut kāda, es nezinu. Katara ir Āzijā.
Es neticu, ka pirms čempija, kas notiek Āfrikā, ka Āfrikas valsts slīdīs ārā no Āfrikas. Grūti. Nu, varam mēģināt Ēģipti, es nezinu. Kur vēl Latvijas izlases bijusi, kādās Āfrikas valstīs, man liekas, nekur citur nav bijusi tā īsti. Man cita varianta nav. Dziļāk Latvija taču, man liekas, nav bijusi dziļāk nekur Āfrikā iekšā. Ko tad būs mūsu gala atbildi? Nā, liekam uz Ēģipti. Tad mūsu gala atbildi ir Ēģipti. Manuprāt, vienīgā Latvijas komanda, kas ir spēlējusi Ēģiptē, ir pirmās līgas vienība Progress Afa Olaine. Aizdot treniņu nometni, jā, bet Latvijas izlase pret gadu nav spēlējusi Ēģiptē, ir spēlējusi citā valstī. Liepājai iespēja atbildēt. Tu zini? Kaut kāda Spānija nav, ne? Jā, man liekas, no Honduras nav. Honduras? A ko viņi Hondurasā darīja? Treniņu nometni. Produzīju spēles, nezinu. Tu atceries kaut ko tādu, jā? Ja? Man Oskars kļau bija stāstījis, man liekas, bet es neatceros, tā bija Hondurasā vai nē. Man bija galvā divas valsts, Hondurasā un Japāna. Nu, davai izvēlēs vienu un saki. Ja jau būs viena no tām 50-50 tām. Jo tā spēle, man liekas, arī notika pa nakti. Es atceros, ka es pa nakti piecēlos, biju ieslēdzis televizoru un tieši tā spēle gāja. Es saku Honduras. Nezinu. Sakam Honduras? Nu, davai. Latvija patiešām ir spēlējis Honduras ar Honduras izlasi, bet mačs ar gadu notika Milton Keynesā, Anglijā, un tajā spēlē arī Artūrs Krašauskas piedzīvoja savu debiju. Iespējams, tas ir iemesls, kāpēc mēs šo jautājumu ielikām, jo iespējams tieši Krašauska debijas tiek kāds atcerētos, ka Anglijā tas notika, bet nē, atbilde pareizi netiek sniegta, rezultāts paliek 4-2. Spēli tiesā, Mārs Klatenburgs neizdevās no internetā atrast drošu informāciju, kāpēc izvēlējās šādu vietu, bet nu visticamāk futbola infrastruktūra vienkārši noorganizēt, vienkārši aizlidot, loģistika, viss pārējais, tāpēc šī spēle notika Lielbritānijā. Ok, un tagad ir mans pieminētais skaitļu jautājums, vispirms tas tiks uzdots Liepājai, un tad spēles beigās tāda pati iespēja būs atbildēt arī Jelgavai. Šobrīd Liepājniekiem jāmēģina maksimāli tuvu uzminēt, cik skatītāju klātienē bija Latvijas izlases 1938. Gada pārbaudes mačā ASK stadionā pret Polijas izlasi. Drusku pateikšu priekšā, ka tas ir Latvijas mājas spēļu apmeklētības rekords. Tā kā ir diezgan salīdzinoši priekš mums diezgan daudz. Un ASK stadions, tas ir bijušais LU stadions, arī lai jūs saprastu lokāciju. Bet jautājums tātad Latvija par Poliju 38. Gadā. Cik daudz skatītāju sanāca? Nu, zini? Nē. Cik tu teikt, es saku, kā 10 tūkstoši? Nu, kā 10, 12, jā. Cik skonto ir ietilpījis? Uz konto bija 10, kad bija 3-1 tās. Ai, nu, grāvatiņas jau nojaukt. Nu, tad varbūt vairāk. Nu, a cik lielā robežā mums jāiekļaujās? 10%. Jā, ok. Mēģiniet vienkārši būt maksimāli precīzi, ja būs pareizi, es pateikšu, ja nē, tad dosim iespējumu. Mums jāapsaka tāds skaidrs, vien grūti pateikt mazāk vai vairāk. Mēs varam kaut 11200 pateikt. Es tieši domāju, kaut kāds 12, 13. Nu, domāju, sakam... 12. Nē, 12. Pus, jā, 12. Pus galīgi. 12,500 jūs netrāpat noteiktajās robežās, tātad esat salīdzinoši tālu no pareizās atbildes. Pretiniekiem ir jāpasaka vairāk vai mazāk? Es domāju, ka vairāk. Vairāk noteikti. Galīga atbilde? Vai jūs vēl apspriedīsties? Nē, es domāju, mūsu galīgi. Nav vērts vairāk. Mm-hmm. Tur vismaz virs 15 tūkstošiem stabili bija.
Nu, stabili, nestabili, bet taisnība tev ir gati 17 tūkstoši. Tas ir rekords, jā, 38. Gadā pārbaudes spēle. 17 tūkstoši, grūti iedomāties mūsu laikos tādu apmeklētību un tik lielu stadionu, bet bija arī tādi laiki pirms kara. Iztīna punktu Jelgava, 4-3. Jelgavai šāda tipa jautājums būs pirmajiem pašās spēles beigās. Tagad atgriežamies pie parastiem jautājumiem, un pirmais jautājums atkal būs Liepāji. Jautājums ir tāds. Polijas ekstraklasē no Latvijas futbolistiem visvairāk vārtus, nu, protams, ka ir guvuši Arčems Rudņevs un Denis Rakels. Kuram ir trešā vieta šajā nosacītajā rangā? Kurš no Latvijas futbolistiem vēl ir guvis daudz vārtus Polijas augstākajā līgā? Nu, kas no spēlētājiem? No Eduards Višņakovs. Višņakovs. Kas vēl uzbrucēja spēlējuši Polijā? Tu domā, Eduards Višņakovs, jā? Jā. Cik Gudkovskis sasits ir? Ekstra klasē. Rudņevs, Rakels un tad... Nu, davai sakam, tu tavēju. Eduard Višņakovs? Jā. Labi. Tā galīga atbilde Eduards Višņakovs. Atbilde ir pareiza, Liepāja nopelna 5. Punktu. Eduards Višņakovs kopā ir guvis 19 vārtus dažu sezonu laikā. Viena sezona viņam bija pavisam izcila, kurā viņš vienā sezonā sasita 12 vārtus. Kopā 19, Vladislavam Gutkovskim ir 11 vārti. Viņš būtu nākamais minējums, jā, 4. Vietā, bet jūs atbildējāt precīzi. 5-3 Liepājas labā, un tagad ir jautājums futbola klubam Jelgava. Jums ir jānosauc divas ārvalstis, kuru čempionātā karjeras laikā ir spēlējis Aleksandrs Fertovs. Divas ārzemju, arī augstākās līgas, jums jānosauc abas precīzi, lai atbilde tiktu ieskaitīta kā pareizi. Nu, man liekas, ka viņš... Vai nu Ukrainā, vai Krievijā spēlēja augstākajā? Bet tieši augstākās līgas, kur spēlējis? Jā, divas augstākās līgas, neskaitot, protams, ka Latviju. Man liekas, ka viņš Ukrainā ir spēlējis augstākajā līgā. Vai viņš nav spēlējis kaut kur Balkānos? Domā, kaut kur Azerbaidžānā? Nē, Azerbaidžāna nav Balkāna. tā ir kaut kāda Slovēnija, Horvātija. Nu, Ukrainā vai Krievijā? Pagaid. Krievijā augstākajā līgā, man liekas, ka, kas tur spēlējuši Cauņa, Rubins, Kaļinko, Laizāns. Man liekas, ka vairāk nospēlējuši augstākajā līgā Krievijā, teikt, nu, premjerlīgā. Tad varbūt Ukrainā viņš kaut kur augstākajā līgā spēlē. Jo pirms sezonā kaut ko es dzirdēju, nu, ka viņš tur ar tiem ukraiņiem kaut ko runāja. Nu, es nezinu, vai tas ir, vai tā ir taisnība. Nu, Ukraina varētu būt viens, bet Polijā viņš izspēlēs, vai nav? Jā, ar tiem ukraiņiem runāja, tā Ukraina varētu būt viens variants un otrs. Mūsu futbolistiem jau tāds populārākais galamērķis ir Polija. Ekstraklāsa un Ukraina. Polija un Ukraina. Nekur tālāk pa Eiropu gaņok viņš nav braucis. Nē. Nekas nav dzirdēts. Es domāju vēl par tiem par tām Balkānu valstiem, bet visticamākais jau ir. Ja Ukrainā, ja tu esi pārliecināts, ka Ukraina, tad liekam Ukraina, Polija. Man liekas, ka Polijā viņš arī vienu brīdi spēlē, bet vai tā bija ekstra klasa, vai tā bija pirmā līga? Jā, nu es domāju, tad mūsu gada atbilde ir Ukraina. Tad domāju, Polija, Ukraina. Polija un Ukraina. Nu, Malači, izdomājāt, ir pareiza atbilde 4. Punkts Jelgavai. Ukrainā viņš bija Sevastopolas komandā 2013-14. Gada sezonā. Viņam tur sāka labi klāties, guva 3 vārtus visā laikā, sāka izcelties tur, bet, diemžēl, kara dēļ un viss, kas pēc tam sekoja. Viņam nācās pamest šo čempionātu, Sevastopol arī vairs nav Premjerlīgā Ukrainā, un devās viņš uz Poliju, Keļcas Korona, un tur viņš bija nevis kādu brīdi, kā teica Gatis, bet divas, principā, pilnas sezonas ilgstoši viņš spēlē Poliju un Ukraina ir pareizi atbilde, un Jelgavnieki atkal dzenas pakaļ Liepājniekam drusku pietupojas. Jā, bet diemžēl par prieku, bet Korona viņš pamata ne koronavīrusa dēļ, bet citu iemeslu dēļ.
Sestā kārta tagad Edmunds padalīsies ar bildēm. Jautājums par nepopulāriem stadioniem. Latvijas nepopulārie stadioni, stadioni, kuri virslīga nav notikusi. Jānosauc, kur tas stadions atrodas. Pirmais jautājums tātad Liepājā, kur atrodas šis stadions. Kaut kā baigas vai šis tās. Kas tas pa komandā? Tas, ka izlastu spēlē. Jā, izstāst, bet izbūs, bet U17 varbūt. No ko tā māra pētāt? Nē, māru tā man liekas viss citādāk. Toču zini? Nē, nu varbūt māra pāries, nezinu. Kaut kāda iecava nav, ne? Iecava ir dabīgais. Tu domā, tā ir izlase, jā? Latvija Igaunija vai kas? Nē, kur Latvija Moldova. Nu, davai, sakam, nezinu, tad. Baigi jau neko jaunu neizdomāsim. Man liek, nezinu, kaut māru pa tuvu Rīgai. Tieši tā, no Rīgas izstāst, man liekas, tur kaut koki viss apkārt. No mārupas baigi var redzēt? Rīgas. Nu, labi, davai māru, tad ne? Davai māru. Labi, saki. Nu, davai māru galīgā. Spēle, kas attēlota, ir Latvijas U16 izlases spēle pret Andoru, un tā notiek jaun Mārupas stadionā, bet Mārupa arī skaitās pie pareizās atbildes. Nav šīs nienas, mums vajadzīgs. Ar to, jā, atbildi ir ieskaitīta pareizā atbilde. Liepājai 6-4 jautājums Ilgauniekiem arī. Tas ir tagad no Iecava. Tas ir tas Iecavas stadions, atceros, mums bija savstarpējā spēlē, pārbaudas spēle. Es domāju, ka tā ir Iecava. Tāpēc, ka tā ir meiteņa komanda Iecava. Iecava Jelgava, man liekas, bet es domāju, ka tā varētu būt Iecava. Gatis piekrīt? man nav varianti piekrīt. No tā mūsu gala atbilde ir Iecava. Jā, Ivo ir precīzi nosaucis. Atbilde ir pareiza atkodāt nepopulāros stadionus 6-5. Tuvojamies noslēgumam, paliek vairs tikai trīs jautājumi. Katrai komandai pa vienam faktu jautājumam, un tad noslēgumā Jelgavniekiem būs skaitļu jautājums. Šobrīd Liepāja vadībā, bet pārsvars ir minimāls. Septītais jautājums, tātad sākam atkal ar Liepāju. Jums ir jānosauc bijušais Latvijas futbolists, kurš 2009. Gadā tika nominēts uz Bulgārijas čempionāta labākā pussarga titulu. Tas bija par pussezonu. Bulgārijā čempionāts notiek pēc sistēmas rudens pavasaris, tātad par rudens ziema daļu. Gada beigās viņš tika nominēts, ja nemaldos, tam 10 pussargiem viņš iekļuva, bet jebkurā gadījumā pieteikumi cienījums sasniegums. Bulgārijas čempionāts 2009. Gads un mūsu futbolists. Pussargs. Pussargs. No Kovaļovs? Viņš bija Bulgārijā, ne? Jā, es nezinu vairs, kas ir bijis baigi. No pussargiem vēl. Tu zini kā? Nē, galvā tā. Ja tu nezini, tad sakam atbildi, ko jau neizgudu. Tad sakam Kovaļovs, jā. No davai. Jūsu atbildi ir Kovaļovs? Jā. Kovaļovs pagājušajā sezonā drusku uzspēlēja pastarīšu sastāvā, bet līdz tādiem augstumiem viņš nepacēlās. Un tas bija tomēr krietni sen, tātad 2009. Gads. Ir iespēja Jelgavniekiem panākt izlīdzinājumu. Nu, kurš izspēlēs Bulgārijā? Nu, kā jādomā pa pussargiem. Izlases spēlētājs. Kas no pussargiem varētu būt braukuši uz to pusi? Ertos tas nebija. Mūs Laizons, nezinu. Nav jau variantu daudz. Kas vēl... Nu, klausies, 9. Gads, tas ir cik 11 gadu atpakaļ. Reāli, viņš varētu arī vairāk nebūt spēlētājs. Astāpjos? Nē. Tik tālu viņš toču nav bijis. nu, es domāju, kā spēlētājs. Tas pieņemsim no treneriem vēl tagad ir Štolcers. Man Štolcers Anglijā spēlē. Zemļīnskis arī tur nav līdzis.
Bet pussargs. Ah, nu pussargs no Astafjos, tas vēl. Bleidels. Bleidels ar Anglijā bija. Bija, jā. Bet mums vajag Bulgāriju. Ko minēsim? Kādu vēl treneri ir? Pahars. Pahars točno spēlējis Bulgārijā. Tur ir grāmata izlasīta, nē. No, tur viņš var būt. Verpakovskis Kiprā. Pusarks arī, Verpakovskis, nē, pusarks. Jā, arī baigies pusarks. A, Klaus, a, Daugavpil, tā tagad RFS, Viktors Moros. Varbūt, varētu būt. Viņš jau arī spēlēja. Kaut kur viņš tur spēlēja, jā. Minēsim pa Morozu. Vēl varianti. Daudz variantu nav īsti. Vismaz nenāk prātā. Moras jau arī izlasē spēlējumu. Mēģinām tad laikam Morozu, ne? Vai tev ir... Cits pusargs. Nē, pussargs. Vēl kādu pussargu. Kaut kad jau tā patat, bet būs jāsniedz. Bet var jau to prieku pavilkt garumā. Liepājnieki tavu pa spēku finiša spurta, viņi ilgi nedomāja, Kovaļos un Miers tagad atpūšas, jūs te mokāties ļoti ilgi. Tad mūsu galā atdod ir Moros. Nu, principā izdzemdējāt, ilgi domājāt, maldējāties, Viktors Moros ir pareizi atbilde, 6-6, diezgan neticami, bet... Tam citu, viņš neskatoties šādiem sasniegumiem, tajā laikā viņš izlasē nespēlē, jo kā vēsta tā laika publikācijas, tad Viktors Moros nebija Aleksandra Starkova gaumē, un principā viņu ignorēja, un tajā brīdī viņš izlasē nespēlē. 6-6, un tagad jau Jelgavnieki nonāk labākās pozīcijas, jo 7. Jautājuma raundā, tagad jautājums viņiem, pirmajiem. Tā, klausieties uzmanīgi, vairāki fakti vienā jautājumā. Jums ir jānosauc Latvijas futbolis, kurš no 2013. Līdz 2017. Gadam, pārstāvot vairākas Latvijas spēcīgākās komandas, 5 sezonās divreiz kļuva par čempionu, vēl divreiz tika trīniekā. Taču pēc tam profesionāli futbolu vairs nav spēlējis, lai gan 2017. Gadā novembrī nosvinēja tikai 29. Dzimšanas dienu. Tātad futbolis, kurš principā beidza karjeru 2017. Gada beigās, lai gan visu laiku spēlēja vadošās komandās un izcīnīja dažāda kaluma medaļas. 17. Gadā. Nav Oļegs Timofejevs. Divreiz izcīnījis čempionu titulu. Bijis trīniekā vēl. Cik trīsreiz bijis trīniekā? 5 gados 2 tituli un divreiz vēl cita veida medaļas. Tikai vienu reizi ārpus trīniekā. Nē. Man nav variantu godīgi sajūt. Labs jautājums. Kurš tik ātri beidz karjeru? Cik gados beidz 29? 29, jā. 2013. Kas mums bija tajā laikā čempioni? Tur jau Ventspils varēja ņemt tituls. Būtrīks tas noteikti nav. Es vēl laikam tikai Ventspilī spēlējis. Kurš ir tāds ceļotājs? Ja viņš ir ceļotājs, viņš noteikti nav pamatsastāva spēlētājs. Māks tas, ka viņš beidz karjeru 29 gados padara visu grūtāku. Par to Timofeju jau tu teici. Ka... Bet es neesmu. Viņš bija ilgus gadus Ventspilī. Tad viņš uz Rīgu pārgāja, Rīgā spēlēja. Tagad bija vēl tāds spēlētājs Solovjovs. Šo RFS-ā vēl ir. Vēl ir? Jā.
vienkārši domāju par Timofeju. Domāju, viņš vienu ziemu bija atbraucis Jelgavu. Nezinu, tāds variants jau nav. Varētu mēģināt to Oļegu Timofeju, es nezinu. Un bliežam. Tā mūsu gala atbilde ir Oļegs Timofejovs. Nu, Jelgava otrajā daļā konkursam rada apbrīnojumu sniegumu. Tā ir pareiza atbilde, patiešām Oļegs Timofejovs. Ir viņš ceļotājs, bet visur ir, kur ceļojas, tur bijis pamatsastāvā, bija 3 gadi Ventspilī, no 12 līdz 14 gadam, tad 15. gadā viņš bija Skonto, kur jūs nenosaucāt, un pēdējiem 2 gadi 16-17 gads Rīga FC, cik ir dzirdēts, tad ar sirds problēmas, veselības problēmas, tāpēc priekšlaicīgi ir beidzis karjeru, šobrīd trenē bērnus, un diemžēl šādi. Bet rezultāts mums ir neizšķirts. Vairs ne? Vairs ne, 7-6 Jelgavas labā, un viņiem arī skaitļu jautājums. Jautājums būs diezgan sarežģīts, manuprāt, tāpēc Liepāja var nenokārt deguns, vēl ir iespējams izraut papildlaiku. Jo, ja viņi ir neprecīzi, jums ir vienkārši jāuzmina vairāk vai mazāk. Nu, jautājums ir tiešām grūts, un tad viņš ir tāds. Kāda ir Latvijas futbola kluba augstākā ieņemtā vieta PSRS čempionātā? Te atkal, ja drusku kļūdīsieties, būs jums punkts, bet ļoti kļūdīties nedrīkst. Tad došu iespēju pretinīgi. Tā PSRS čempionāta virslīgā visaugstāk, PSRS čempionātā visaugstāk bija Rīgas Daugava. Un viņa nekad nav spēlējusi augstākajā divīzijā. Viens gads bija Es atceros pats, es biju tribīnēs, viņi spēlēja par pārēju, par iekļūšanu augstākajā līgā. Tur, man liekas, ar Maskavas CSK bija, tur vai Lokomotīva. Un Daugavas stadions, vēl vecās tribīnes, viss bija pārpildīts. Nezinu, cik tur bija, 15-16 tūkstoši droši vien, ka varēja tikt iekšā. Un es kā mazs bērns tur biju, tas bija laikam kaut kāds 86. Gads vai... Kaut kā tā. Jautājums, cik komandas spēlēja tajā laikā PSRS čempionāta augstākajā divīzijā? Ibo. Jā, es mācēšu atbildēt šo jautājumu. Man liekas, ka 16 nebija, vai nebija 12 komandas. Un Daugava neiekļuva, viņa palika... Otrajā vai trešajā vietā tajā pārspēles turnīrā, un ja to rēķina klāt, tad varētu būt kaut kā 14. vai 15. vieta kopā. Nu, es ļaušu tev atbildēt šo jautājumu, jo man tiešām nav nemazākās nojautas. Bet tas ir jautājums, ja bija 10 komandas, vai 12 komandas. Sakam, 10. vieta? Es nezinu, cik tajā laikā bija komandas. Nē, augstākajā līgā noteikti 10 vismaz bija, bet vai tur bija 12. Tā kā tagad 16 toči nebija, bija mazāk 10. Davai liekam 11. Otrā vieta, pirmajā līgā. Lai iet 11. Galīgi atbildi 11? Ivo sāk galīgu atbildi. Bet mūsu galā atbildi ir 11. Nu, čaļi, tas ir kaut kāds kosmos, tā ir tīrākā heļava, jūs uzminot pilnīgi precīzi 11. vieta. Varu pat paskaidrot, kāpēc tā ir tautas valodā runāja cūcene, tāpēc, ka, jā, tu ļoti labi gati atceries pēdējos gadus, 80. gadus, kad Rīgas Daugava bija tu iekļūšanai, piedalījās pārspēlēs un tā tālāk un tā joprojām, bet toreiz augstākā līgā bija vairāk komanda un kopējā hierarhijā Rīgas Daugava bija zemāk. Šeit ir stāsts par vēl senākiem laikiem, kad PSRS futbola tur šie cilvēki veica reformas un ļāva visu republiku pārstāvēm iet augstākajā līgā bez jebkāda konkursa. Un 11. vieta tā ir augstākajā līgā izcīnītā vieta, un 50. arī 60. gados Rīgas Daugavas spēlēs visu augstākajā līmenī PSRS čempionātā tieši tā. Bet jūs uzmanījāt pilnīgi precīzi, ar kādīs var kopsavilkumu nelielu. Jā, rezultāts, gala rezultāts 8-6, atkal comeback, jeb atspēlēšanās no 0-3, pie tā jau esam pieraduši futbola bumbu viktorīnā. Kristers Raivis nav stipra vilšanās. Man ir pa komandas biedri. Ir, jau ir. Ko nezināju. Es nezināju komandas biedri.
Ja viņi būtu pēdējā jautājumā nosaukuši kaut kādu 14. vietu, būtu pateikuši mazāk, vai ne, vispār nebija nojausmas nekādas? Nu, gan jau teikt augstāk. Sardoli, teikt augstāk. Es jau gatavojos papildlaikam, jau bija jautājums sagatavos nākamais. Žēl, ka nebija papildlaika, bet nu ko darīt, ka ilgunieki pēdējā brīdī sāka šaut vienkārši ar neticamu precizitāti visas jautājumas. Ivo, Gatis, ceturdaļfinālam būsiet gatavi? Protams. Protams, vienmēr gatavi. Labi, labi, puiši, paldies jums par dalību, bija interesanti. Atkal līdzīga cīņa, kā visu laiku mums tu notiek. Tas par to ir prieks, ka nav tā, ka vieni visu zina un otru neko nezina. Paldies jums par dalību. Paldies. Paldies. Paldies jums. Paldies. Čau. Čau.